Ar katru gadu Latvijā pieaug ārzemju turistu skaits, tomēr lauku turismu uzņēmēju galvenais klients joprojām ir vietējais ceļotājs. Turklāt ceļotāju tēriņi cieši saistīti ar ekonomikas uzplaukumu vai kritumu. Mēs arī ceram uz ekonomikas tā kā drusku augšupēju līdz ar struktūra fondu ienākšanu ekonomikā. Un kad cilvēki vairāk tērēs naudu šogad, ceļotāji nav mazāk, bet viņi tērēja mazāk pagājušajā gadā. Un saimnieks saka, ka kritums ienākumos ir līdz pat 15%, kas ir daudz. Bet tāpat laikā darba bija vairāk, jo ceļotāji nebija mazāk. Uz turismu nišu cerīgi raugās arī Pierīgas novada, kur līdz šim ne pašmāju ceļotājiem, ne ārzemniekiem visbiežāk neasociējās ar atvaļinājumu vai brīvdienu atpūtu. Tomēr šiem novadiem varētu būt vislielākās iespējas izvilināt ārpus galvaspilsētas ārzemju viesus. Jā, ir šis te jautājums, ka turists pārsvarā brauc uz tiem galvenajiem Latvijas galamērķiem, kā Rīga, Jūrmala, un tad viņam ir varbūt viena diena, divas, ko viņš var apskatīties tuvāko apkārtni. Tāpēc bieži vien ir ļoti labi, ja tieši Pierīgā ir tas piedāvājums, ar ko viņš ir papildināt to savu ceļojumu. Pierīga nevar lepoties ar senām pilīm un muižām, kas raksturīgs Zemgalē, tāpēc šogad izlēmts veidot kopīgu piedāvājumu. Lai apkopot idejas uz pirmo kopīgo semināru, pulcējās biedrība Pierīgas partnerība, partnerība Daugavkrasts un lauku partnerība Lielupe. Ir ļoti daudz aktīvā tiešā būta, kas ir zirgi. Mums ir ļoti daudz zirgu saimniecības. Un tieši aktīvais turisms ir golfs, ir veika parki, ir daudz resursu pastaigu takas, kuras šobrīd tiek apzinātas. Pēc statistikas datiem pagājušajā gadā vairāk nekā 70% ārzemju viesi uzņemt Rīgā, bet pie Rīgā populārākais galamērķis bijusi Sigulda, kuru apmeklējuši nepilni 2% ārvalstu ceļotāju.